Izraela, atbildot uz ANO balsojumu, kas piešķīra Palestīnai valsts statusu, joprojām turpina jaunu māju būvniecību strīdīgajā teritorijā, kas atrodas uz Jeruzalemes un palestīniešu kontrolētā rietumkrasta robežas. Tas draud izjaukt pavisam nesen noslēgto pamieru. Uz to asi reaģējusi Lielbritānija un Francija, izsaucot uz sarunām Izraēlas vēstniekus. Arī Vācija paudusi ebreju valstī nosodījumu. Und mit Blick auf diese Bemühungen sendet die israelische Regierung nach unserer Überzeugung. Laikā, kad tiek pielikti pūliņi atjaunot miera sarunas abu pušu starpā, Izraēlas valdība sūta negatīvu signālu. Turklāt šis solis tikai samazina nākotnes Palestīnas valstī pieejamās teritorijas. Vācija aicina pārtraukt būvniecību, bet Lielbritānija pat gatava no Izraēlas atsaukt savus vēstniekus. Tikmēr Izraēlas atbalsta pasākums šodien notika pie valsts vēstniecības Rīgā. Mums ir ļoti svarīgi, lai Izraela zinātu, ka mēs to mīlam un esam kopā ar to un sekojam tam, kas tur notiek. Mēs ceram, ka starptautiskā sabiedrība sapratīs. ANO nevar piešķirt valsts statusu Palestīnai, kamēr tā neatzīst ANO dalībnieci Izraēlu. Izraēlai ir vajadzīgs šis atbalsts, jo šobrīd vienīgais, kas dzirdams, ir Izraēlas nosodījums. Tāpēc esmu šeit. Vienlaiks nosodot Palestīnā valdošo Hamas grupējumu, sanākušie visvairāk uztraucās par Izrēlā palikušajiem tuviniekiem. Man ir bērni un mazbērni tur. Un es gribu, lai tur būtu miers. Akcijas dalībnieki gan norāda, ka, lai kāds būtu konflikta risinājums, viņi vēlas tikai mieru. Arī šis pasākums noritēja ļoti mierīgi. Dāvis Alnieks, Sergejs Medvedevs, TV3 ziņas.